Šis ir pieci. Dāmas un kungi, Justs ir atgriezies. Pēc zināmas radošās pauzes kopš sestdienas vakara un trešdienas rīta, Justs ir atgriezies atpakaļ. Jā, Justs. Labrīt. Ā, visi mani dzird? Jā, visi tevi. Ā, tad viss kārtībā. Es uztraucos jau. Tu pats sevi nedzird? Nē, nu tagad ir okay. Come on, tu nu pat bija 200 miljonu cilvēku priekšā un mirkli neuztrauc. Neizskat. Ja kodīgi pirmajā pusfinālā bišķi, tas ir pusfinālā izskatījās nedaudz, ka tajā pašā sākumā tev kaut kāds iesit nervus. Kā tur īsti bija? Nu, ja godīgi, tad tāda pēkšņā satraukuma nebija tāda, jo tiešām ļoti daudz mēģinājumu bija jau pirms tam. Pirms katras šīs tiešādas bija trīs dresinga mēģinājumi, kas ir jau ar visiem tērpiem un pilnīgi pēc secības, kā viss iet, tāpēc arī tāda baigā satraukuma nebija, jo tiešām viss jau bija atstrādāts. Tu var pierast pie tās skatuves un pie visu. Jā. Sanāk, ka pirms pusfināla es jau varēju nodziedāt savu dziesmu 3-10 reizes un šī skatuves. Bet nav tā, ka tajā brīdī, kad tev pasaka, labi, tā, mēģinājumu. Tagad viss ir pa īstam. Ir taču višķiņa atšķirība. Nē, nu, protams ir atšķirība, bet manā gadījumā, ja godīgi, tas tieši man palīdzēja. Jo, kad ir šie mēģinājumi, tad grūti pašam sev motivēt un savākt to enerģiju, jo viņa vienkārši neplūst šajā zālē, kamēr tur ir tikai, piemēram, preses pāris pārstāvi. Un tagad pienāk cilvēki un visi skatās un filmē, tad tā sajūtas ir daudz izteiktākas un, manuprāt, arī emocionālāk var sniegt šo te priekšsumu. Mm-hmm. Es, Uldi, varu tev paskaidrot, mēs ar jūsu kopā tev varam paskaidrot, ka Eirovīzijā man šķiet tiešām viss ir uztaisīts tā, absolūti novērst jau kādu satraukumu momentu tiem cilvēkiem, kas tur piedalās, jo es, piemēram, biju pagūvis nogurt no tiem punktu došanas mēģinājumiem, kur bija arī diezgan pamatīgi. Nu, tā, ka bija tā sajūta, nu, tā vienreiz izdarīs un tā būs tagad liks mierā. Ar dziedāšanu iespējams ir tieši tāpat. Kurš no visiem Eirovizijas pārējiem dalībniekiem bija visdraudzīgākais cauri visai šai epopejai, kas tev stiepās gan 30 dienu garumā, vai ne? Jā, visdraudzīgākais pilnīgi noteikti bija Ivans no Baltkrievijas. Ā, viņš ar visiem, ja, mēģināja tur tā. Nevis mēģināja, bet viņam vienkārši strāvo draudzību, viņš tāds ļoti pozitīvs un atvērts cilvēks un viņam rūp visi un pat tas nesamāksloti nekā, jo tādi samāksloti draugi jau bija daudzi arī. Mm-hmm. Bet viņš bija viens no tiem, viņš jau bija pat Latvijas tajā prebārtajā, kuras viņu pirmo reizi satiktu jau tiksen, viņš jau no paša sākuma bija viens no visdraudzīgākajiem un vienmēr rūpējās par katru dalībnieku, tā varētu teikt. Kas viņam aizgāja greizi? Vai viņam aizgāja kaut kas greizi? Jo viņam kaut kas izskatījās jau pēc tā šova, ka viss būs kārtībā. Nu, man ja liekas, man personīgi liekas, ka tieši tas šovs nospēlēja šo izšķirošo lomu, jo man liekas, bišķiņ pārspīlēti daudz, viss kaut kas bija salikts, lai tā kā varbūt nodrošinātu to iekļūšanu pusfinālā, lai būtu tas šovs ļoti pārbagāts, bet man liekas, ka bija bišķiņ kaut kas pa daudz un jau zuda tā saprašana, jo tur viņš gan bija pliks ar vilkiem, gan bija apģērbs ar vilktiem, tur bija bērns gan bija lietu, gan beigās bija bērns, gan... Nu, ļoti daudz, man liekas, kas bišķi novērst to no pašas dziesmas, to uzmanību, jo īstenībā pati dziesma, man liekas, pilnīgi nebija nevainas, un pilnīgi varēja bija pietiekami labi, lai iekļūtu finālā. Bet jums vislabāk Džamala patika, jau no sākta gala? Man no tā sākta runā. Gala, ja godīgi, no paša sākta gala viņa man nepārliecināja, bet tad, kad bija jau šīs tiešraides un arī kā jau šie te priekšrasumi auga emocionāli, tā tas tādā varētu teikt līmenī, tad arī mani, jā, Džamala pārsteidza un viņa bija mūsu favorīta. Vairāk jau man producenti un režisors visu laiku fanoja par viņu. Kāda ir Džamala dzīvē? Ļoti vienkārši un piezemēta. Ļoti vienkārši sieviete. Pati viņa ir izmācījusies par opera dziedātāju. Mums sanāca parunāties, tāpēc, ka mēs bijām viens pēc otra, un arī bija šie iznācieni mēģinājumi daudz, ka mēs stāvējām rindā. Jā. Mēs arī aprunājāmies par to, kāda viņai dzīve. Viņa teica arī, ka viņa izmācījusies par opera dziedātāju un dzied arī operās, dzied arī džezu festivālos kopā ar savu blici, tā varētu teikt, un plus vēl arī ik pa laikam izdod šos savus albumus, kas ir, var teikt, tādā miksa stilā.
vai viņu kaut kā ir skāruši visi tās ziepes, kas notiek Ukrainā? Ja godīgi par to mēs tagā nerunājām un var nemācēšu atbildēt šo jautājumu. Labi, labi. Man jautājums jūstam. Kāpēc jūs... šo tu droši vien dabūt dzirdēt katru dienu. Kāpēc... To raksta izziņā kāds klausītājs uz 202-0550. Man jautājums jūstam. Kāpēc jūstam vienīgajam no visiem Eurovizijas finalistiem nebija nekāda priekšnesuma? Pat nemaz liet! Come on! Es saprotu, ka sākumā bija pavisam kaut kādas ziepes, viņi pat nebija tos uguns uzlikuši, jā, uz skatuves. Nu, bija ļoti krāsa atšķirība no pirmā mēģinājuma līdz otrajam, jo tur mums arī bija ļoti daudz nesaprašanās, ko mēs viņam lūdzām darīt un labot ļoti daudz liels saraksts ar lietām, kas viņam jāizdara uz nākamo mēģinājumu. Un tur bija jāsaka paldies Zitai Kaminskai, kas ir delegācijas vadītāja, kur jau ik gadus brauc uz šo Eiroviziju. Viņai bija kontakti un viņa spēja pielaust šos profesionāļus strādāt ārpus sava darba laika un citīgi pa naktī strādāt pie mūsu priekšsuma. Un beigās mēs redzējām to, kas tur bija, un manuprāt, ļoti labu darbu viņi izdarījuši. Un par to priekšesumu, nu ziniet, kā ir ļoti dažādi, jo ja mēs tā pastāvamies, tiem priekšesumiem ir divējādi. Ir tie, kas aizgājuši pavisam tajā 3D un visādu ekrānu un ko tik ne projekcijā. Tad ir ļoti daudz valstis, kas, protams, mierīgi var atļauties visu pirotehnikas un dūmas un tās tālāk visas pārējās. Par to ir jāmaksā papildus naudiņu, vai ne? Jā, par to visu ir, par katru izšauto vajag maksāt un diezgan bargas naudiņas tur ir. Un manuprāt, arī mūsu dziesmai nebūtu atbilstoši tādi uguņi un tādi kaut kādi ekrāni. Manuprāt, viņai arī neprasījās nekas tam līdzīgs un manuprāt, ka beigās šis prieks jums sanāca ļoti gaumīgs. Bet gan tu, gan Aminat, jūs bijāt diezgan asketiski. Mēs tagad atskatāmies, tomēr tā skatuves izrāda tāda viņa ir. Protams, katrs var uzskatīt, vai tas ir forši, vai tas tā nav. Kā tev liekas, tā ir vajadzētu kļūt par tādu Latvijas vizītkārti, vai tas ir tiešām jāskatās pēc gabalu? Tur es gan varu teikt, ka tiešām ļoti jāskatās pēc pašas dziesmas uzbūves arī, jo uzreiz atšķirās, ja piemēram tev ir kāda instrumentālā daļa dziesmā, un tad uzreiz tev arī jādomā, ko tu tajā brīdī dari. Ja tev dziesma iet no A līdz Z, kur ir tikai tieši kontakts tieši ar dziedātāju, tad tur grūti ielikt, piemēram, kaut kur sānā vai pa vidu kaut ko, kas novērš uzmanību, jo dziedātājs visu laiku dzied. Un bija arī slikti piemēri, manuprāt, ar to, ka novēršās tā uzmanība no pašas dziesmas un cilvēki apjūk. Mm-hmm. Jā, Riku Līga arī Twitterī raksta, kā nebija priekšnesuma, bija un ļoti gaumīgs. Sometimes less is more. Just, vai tev ādas jakas nes laimi, raksta Olivija. Olivija, tu esi pareģe? Šo taču nerāda dzīvajā nekur šo video. Ulds ir ielicis Snapchatu. Jo jūs arī šodien rādas jakās šajā studijā. Vai tev ādas jakas nes laimi? Tevi tikai var redzēt tā jāsava. Olivija vērīga. Īstenībā man grūti saprast, kas man nes laimi, jo īstenībā visu laiku visi baigi forši iet un varbūt tās ir ādas jakas, varbūt tas ir kaut kas cits, bet par ādas jakām runājot, es jūtos ļoti ērti viņās un šādā, man liekas, laikapstākļu. Brīdī viņas ir ļoti, ļoti parocīgas, ka nav īsti silts un nav īsti augsts. Un būsim atklāti, visi nestāja. Man, piemēram, nav ādas jakas, Uldim arī nav. Nav tā, ka visi staigā tādas jakas, līdz ar to tas ir arī labs veids, kā atšķirties. Jā, protams. 8:38 minūtes ir pareizs laiks. Justs ir atpakaļ no Stokholmas, dzīves pierādījums tam šobrīd Latvijas Radio 5 ētrā. Justam ir jauna dziesma, un šodien mums ir ekskluzīva iespēja to dzirdēt tikai un vienīgi šeit. Mēs dzirdēsim tās pasaules pirmizrādi, vai ne? Just, vismaz ierakst pasaules pirmizrādi jau pavisam drīz. Ja tev ir kāds jautājums, jūs tam droši sūta šurpus 202-0550, bet tagad Kristīnai ir jaunākās ziņas, mums tās ir jāpaklausās. 8:43 Paula raksta Uldim savas laimīgās zeķītes, vai Uldim ir savas laimīgās zeķītes, kad satiek Justu, melnas ar dzeltēm, tāds bija arī pagājušajā reizē. To var ieraudzīt Justu Instagramā. Tiešām, es nepadomāju nemaz. Labrīt, Justs ir šorīt ciemos pie mums. Čau visiem. Labrīt, tā nu ir sagadījies raksta Justs, ka mans vārds arī ir Justs. Un pēc šī gada Eirovīzijas, kad stādos cilvēkiem priekšā, visi man uzsver ar vieglu smaidu, domājot, ka meloju. Smieklīgi, bet dziesma tev bija forša. Paldies. Raksta Justs. Paldies, Justs. Esmu smagās mūzikas dziedātājs. Justam vislabākais džeku vokāls no visiem un dziesma arī moins vecīt. Justs, kā tu tiki pie savu vārdu? Tev vecāki ir stāstījuši, ka...
Ja godīgi, tāda baigā stāsta nav, bet mana mamma mums visiem ir īstenībā iedos ļoti interesants vārds, gan man just tas tāds neparasts vārds nedaudz nav tik populārs, un, piemēram, manu māsu sauc Bille. Bille? Jā. Bija kaut kāda grāmata. Jā, bija grāmata tāda, jā, bet viņai iedod tādu vārdu. Forši. Un manu brāli sauc Marts. Arī, nu, varbūt bišķi. Justs, Marts un Bille. Un kā piemēram, Bille sadzīvo ar savu vārdu? Ļoti labi. Jā? Jā. Nē, tā ir interesanti vienkārši. Nu, kā cilvēki tev uzstāk pasaka? Jā. Man sauc Bille. Un tad viss tā skatās lielām acīm, vai mūsdienās jau tas ir tik ierasti, ka visiem ir tā. Es iedomājies, kā Hudzonam uztāra, ka viņi sauc Hudzons, jo Hudzons raksta, vai Justs tagad būs Ķekavas goda pilsonis, katrā ziņā novēlu viņam, to tev nav vēl Ķekavas doma ieskaitījusi kaut kādu prēmiju. bija gan tā, ka Ķekava mūs arī nedaudz atbalstīja pirms došanās uz Eiroviziju, un liels paldies viņiem par to. Just! Vai tu izjūti to, ka tava popularitāte aug? Negribētos, lai saslimst ar zvaigžņu slimību, mūžīgi tava fane Ance. Ance, es varu atbildēt, jo stulbi būtu, jo jūs pats to uz to atbildēt. Ance, man šķiet, ka jūs tam pagaidām par to galīgi nav jāuztraucās. Bet kā ir ar popularitāti cilvēki nāk uz ielas klāt? Jā, šorīt arī tramvajā bija tā bišķiņa dīvaina braukt. Jā, un pēc tam es klausījos austiņas un man pēkšņi es, kāds man ir paraustījies plecs un arī gribēju bildi nofičēties. Un ir tā, ka, protams, tā atpazīstamība ir nedaudz jūtama par tiem greizījiem skatieniem visur apkārt, bet tas jau viss piederās pie lietas un man vienmēr ir prieks tā teikt izpatikt vai iedot kādam bildi, par ko viņš var priecāties, tas jau vienmēr ir forši. Ziepniekkalna iela, šim nav nekāda sakara ar tevi. Ziepniekkalna iela no Ķekavas puses, tur ir paliela avārija un liels stūķis. Sveiciens visiem autovadītājiem. Pirms Justs aizbrauc uz Eiroviziju, viņš mums uztaisīja playlist. Atceries, tu uztaisīji mums smuku playlist, kur sauc Justs brauc uz Eiroviziju. Tā kā tā ir slepenā playlist, tad tur ir tikai 8 pagaidām sekotāji. Man liekas, mums kaut kas jādara lietas labā. Tur ir visāds foršas dziesmas, piemēram, šitā Angļu meitene Banks ar Warm Water. Šitā ir arī tāda mūzika, kur tu klausies ikdienā, vai ne? Pats. Tā var droši teikt. Jā, tā var teikt. Jamies Columns pasties. Celsiju man ļoti, ļoti patīk. Viņa nebija zviedriet? Nē, beļģiet. Viņa arī šogad uzrakstīja Beļģijai dziesmu. Bet, diemžēl, neatbrauc. Es ļoti cerēju. Tad, nu, gan jums būtu bijusi ballīt, vai ne? Zinu, ko izdarām? Uldi, uztaisam izņēmumu. Iedodam vēlreiz Justa playlisti visiem, kas vēlas. Justa uztaisīja pirms Eirovīzijas braukšanas playlisti. Justa brauc uz Eiroviziju. Tur rakstīts, pirms iekāpšanas lidmašīnā uz Stokholmu Justs paviesojās raidījumā 5 rīti un atzinās, kuras dziesmas klausīsies ceļojot uz šī gada Eirovīzijas dziesmu konkursu. Nu lūk, un mēs tikai vienu reizi pateicām, kā var šo listu atrast šodien. Aiziet, pasakam vēlreiz. Tu Justs pats atceries, kas bija pēc eju punkts uz jāraksta? Justs brauc. Man liekas. Tik vienkārši. Tik vienkārši. Justs brauc. Ej, punkts uz, Justs brauc. Justs ir atbraucis atpakaļ. Un Justam ir jauns gabals. Jā. Es esmu viņu dzirdējis pāris sekundes, un jau es zinu no galvas galveno, kas šajā dziesmā ir jāzina. Ko tu darī? Dziesma būs latviski, sāksim dzīve ar to. Dzīve turpinās, ir dzīve pēc Eirovīzijas, un tu elektropopu turpmāk neizpildīsi. Zini, kā ir, man pat ir grūti saprast un nodefinēt to, ko es vēlos, jo tiešām skandarbi, kas arī drīzumā sekos vēl vairāk un jau ir gatavi tikai jāapstrādā pēdējās lietiņas, nāks ļoti, ļoti dažādi. Mm-hmm. Ļoti dažādi un tāpēc, ka es pats esmu bijis ļoti dažādos žanros un dziedājis un piedalījies dažādos projektos, kas ir pilnīgi ar citām tematikām, manuprāt, tas arī daudz man ir ietekmējis un tādu vienu konkrētu nosaukumu, man liekas, būs grūti izvilkt, bet šī dziesma, kuru mēs drīz jau dzirdēsim, jā, ir vairāk tādā vieglā dzīvā skanējumā, tā es varētu teikt, man liekas, vasarīga dziesma ar vienu svarīgu jautājumu, ko mēs bieži vien uzdodam viens otram. Un tā kā tā. Jau, ko tu dari? Mēs ļoti gribam, gan es, gan Justs, mēs ļoti, ļoti, ļoti gribam uzzināt,
jūsu domas, jūsu pirmos iespaidus par šo gabalu, jo tūlīt pat šis gabals skanēs pirmo reizi, viņš nav dzirdēts it nekur citur. Jā. Tā kā sausieties un uzreiz arī droši spēriet vaļā savas pirmās emocijas uz 20205500 vai Twitterī at 5 rīti vai at 5LV. Tik žēl, ka mašīnas radio nevar redzēt to, ka šobrīd, kā šobrīd izskatās jūsu cirmais. Es jau aiztvītoju atpakaļ, māda, kā izskatās. Māda raksta. 8.49. Pasaules pirmizrāde, šis ir Justs. Un ko tu dari? Pirmo reizi Latvijas Radio 5 ēterā, šis ir Justs, ar ko tu dari? Absolūti pasaules pirmizrāde. Labrīt, Justa balss! Latviešu valodā skan dikti jauki, patīk jaunā dziesma, raksta Ieva. Un kāds anonīms klausītājs raksta, ka tu esi nākamais Dons, tikai mazliet vairāk džezīgāks. Bet patīk tev džess, vai ne? Nu, patīk un mācos arī, pēc tam skriešu uz skolu apakaļ un mācīšos džess. Pat skola nebeidzas. Jā, vēl sesītu līdz mums ir eksāvēt. Pamēģini, Jesus. Klausies, bet pamēģini kaut kādā priekšmetā, es pieļauju, ka var uzrakstīt uz vienas lapas aprakstu, kā tev gāja Eirovīzijā kopā ar video iesniegt un dabūt kaut kādu iesaistīt. Izsūtīt promo materiālu. Kas notiks tālāk ar, kas tagad ir svarīgākais? Es zinu, ka sestdien tu būsi Jūrmalā. Nākamā sestdien tev ir koncerts Jūrmalā, tāds, uz kuru visi var atnākt bez maksas un apskatīties. Kā droši vien vasara paies visu laiku Heartbeat vien dziedot? ja godīgi ir tā, ka tiešām jau drīzumā nāks klajā vēl jauni singli, kas būs arī angļu valodā, ko mēs paspējām vēl pirms pašas Eirovīzijas ierakstīt un apstrādāt. Un plāni ir īstenībā diezgan lieli, jo piedāvājumi sāk nākt jau arī ne tikai no pašmāju, pašmājām, bet jau nāk arī no Beļģijas, Polijas, Lietuvas, nāk piedāvājumi uz koncertiem, uz pasākumiem, arī uz leibliem, un tā kā būs interesanti vēl tik jāskatās un jāstrādā. Un tu esi, man šķiet, pirmais no visiem Eirovīzijas braucējiem, kurš par savu vietu ir ārprātīgi apmierināts. Nu tā kā līdz galam. Kā īsti ir? Jā, nu zini kā, es esmu apmierināts, tāpēc, ka es zinu, ka Eirovīzijai nav formāti īsti. Nu, ja būtu formāts, piemēram, jaunākais Eiropas hīts vai jaunākais Eiropas mākslinieks vai kaut kas tam līdzīgs. Labākais vīriešu vokāls galvā. Ja būtu apmēram definēts, ko viņi īsti meklē šajā pasākumā, tad varbūt man arī tās domas būtu savādākas. Bet tā kā tas formāts nav tik kārtīgi izkristalizējies un es tāpat saņemu ļoti, ļoti daudz pozitīvas atsauksmes un tiešām pilnīgi sirdi plosošas ziņas no cilvēkiem, kas tiešām novērtēja gan mūsu priekšnesumu, gan manu debiju šajā konkursā. Es pilnīgi nesatraucos par to, kura man tur vieta bija vai tālāk galvenais ir, ko es spēšu izdarīt tagad, pēc tās Eirovīzijas. Ja tehniski vērtētu dziedājumu, kā tev šķiet, kurā vietā tu būtu? Ai, nu zin kā, tehniski novērtēt katru ne, tiešām ir grūti. Tu pats kritiski sevi, teiksim, klausies pēc tam, nu tur, tas nebija, tas tur varēja. Jā, protams, katru reizi, kad mums bija šie mēģinājumi, arī mēs dabujām linkus un es gāju cauri un skatījos, ko labāk vienmēr pieņem tādu praksi arī kopā ar grupu, spēlējot vienmēr pēc koncertiem, izrunāt, kas bija labs un kas bija slikts, un pārspriest, jo tikai tā jau var laboties uz to labo pusi. Un ko tu par Poliju saki? Jā, tā arī klausītājs prasa pārsteigums. Mums tas bija ar Valteru komentējot, mēs te bijām, nē, mums tas bija interesantākais, ka Polijas Kings Charles izsauca vislielāko Twitter aktivitāti, neskaitot tevi, protams. Tajā brīdī, kad viņš dziedāja, bija vislielākā Twitter aktivitāte valstī. Es biju pārsteigts, jā, par viņu. Ir 8.56 minūtes just, bija forši tev līdz just, un turpināsim to darīt arī turpmāk. Skatīsimies, kā tad tev klāsies un kādus vēl pārsteigumus mēs sagaidīsim, esmu pārliecināts, ka tāda būs, un esmu pārliecināts, ka ar tevi mēs tiksimies vēl diezgan bieži šajā pašā studijā. Jā, protams. Ir 8.57 minūtes, Justs, jauns gabals, ko tu dari, paklausamies to vēlreiz.
paklausāmies to vēlreiz. Jā, cik no mums vēl laiks atļaus. Un, jā, lai tev veicas un uz tikšanos kaut kādā tādā karstā un saulainā dienā pie jūras. Ja? Labi. Atā, čau! Atā, čau visiem! Tu klausies 5 LV!